Noslēdzošā spēle 33. Kārtā SK Supernovas Salaspils pret Valmiera FC. Valmieras komandā arī dažas izmaiņas, salīdzinot ar iepriekšējiem mačiem. Kristaps Ratnieks šodien spēles galvenais tiesnesis, Valdis Koritko un Arnis Lemķins viņam palīdz kā asistenti. Valmieras kopbilde pirms šodienas spēles. Patrik Ejels un virslīgas pieredze, ko viņš dabūs Supernova rindās. Protams, palīdz šādā līmenī arī izcelties starp vienaudžiem, arī starp citu valstu vienaudžiem. Iesta divus, Daisuki Jakota, Alvis Jaundzems un Lukas Lagadze pa vieniem. Vēl Somers savos vārtos, bet te Luāla sitiens ganās un atvaira Olses. Dublieros, ne, bet gribas teikt dublieros, bet Valmieras dublieri vienkārši bija iesaistīti. Nākotnes līgā bija mači. Olses tālāk piespēlē. Redzam, kā Olses spēlē ar kājām. Tāds Andreo Nanā. Visās savās izpausmēs Valmieras sastāvā Gustavu Silva. Gustavu sodlaukumā un Eņju paspējās radāt aizsardzībā tikko vēl. Valmieriešu 7. Numuru. Braziliešu sadarbība Gavšu Gustavu skrien iekšā sodlaukumā un te jau Eņju. Viljams aiziet promo fālā. Ar labo kāju sodlaukumā trapa korpusa nevis par roku sliedem. Nu, roka bija dābīgā stāvoklī, arī centās kaut piespiest pie ķermeņa Niks Slieda. Meisa Djops. Labi apgriežas, krīt un 11 metru soristiens. Meisa nopelna atkal, nopelna 11 metrnieku, lai gan nu, dinamikā man šita, ka viņš saka gāsties jau pirms kontaktā. Šis epizodes ievadā, lūk, redzam šeit. Viņš aiziet prom no Eņju. Un tad seko izklupiens, nu drīzāk pat ar Eņju kontaktu saskata Ratnieks, tur tas izklupiens īstenībā bija precīzs. Nu, es teikšu, negluži 100%, bet nu, Kudrjavcevs bija pagājuši sezonu, Kermani pievienojās šo sezonu. Sitiens un bumbu vārtos, Kermani 1-0, Valmiera izradzās svarīgā 25. Minūtē. Tunis ietis Fraš Kermani gūst savus pirmos vārtus Latvijas futbola virslīgā. Konferences līgā viņš guva vārtus par tas Marino. Redzam atkārtojumā vēlreiz šo sitienu. Spēcīgi parakt pa vidu. Labi, kustina bumbu Valmierieši, tagad Birkas piespēles sodlaukumā Toņiševs, Gaušu un Kermāni. Kermāni arī var uzsist. Mēģina trāpa iespējams par roku, bet bumba paliek Valmierai. Vēl viens bloķēts sitiens. Un tagad arī Korobenko uzsit un tagad gan ar spēlē roku. Gan iespējams pirms tam tā arī bijusi sodlaukumā. Celtanajai sīniņai, kura bija tikpat blīva cieši kā Dortmunds stadiona tribīnē. Dzeltenā siena daudz roku. Beigās tomēr spēlē roku arī tiek fiksēt tiešais brīvstiens. Gustavo ceļ un vada priekšā bumba izglābs savu komandu. Kudrjavcevs tur trešā sausā spēle Supernova komandas izpildījumā. Šo zonu pirmā bija pret Tukumu, otrā pret Valmieru. Sezonas ievadā pirmajā aplī pārkāp noteikumus Valmieras 22. Numurs. Piespēlē Ostapenko, Kristijā malā. Ostapenko gar vārtiem, tas bija sitiens. Tas pat nebija piespēle, tas bija sitiens. Tuvajā stūrī augšējā atvaira šo bumbu. Sekos vēl viens stūrstiens. Vēl viens, jo puslaika pirmajā daļā. Tieši viņam bija fikcēts pārkāpums. Un tur nebija kaut kas tāds izteikt rupļī, patieksim tā. Viltīga piespēle, īstenībā tehniski arī gada sarežģīta. Un tagad sitiens no šaura leņķa, bet spēcīgi Žiki. Talstieni ir bijuši šis sitiens. Arī nu pat tā no ļoti šaura leņķa veidotu. Izklupiens precīs šoreiz Kurabenko, tālāk jau Meisa Djops, sodlaukumā ieskien Toņiševs, bet Gavšu pats mēģina sīst. Vēl viena iespēja un bumbu vārtos Gustavu Silva. Pirmā puslaika beigās Valmiera nopietnu pieteikumu uzraksta uz 3 punktu izcīnīšanu šodienas mača. Valmieras līdzotie nav vīlušies. Kaut kur paveicās pēc sitiena apmeca bumba Gustavu. Trāpīja
pa papēdi. Pretikovski izslēdzās nedaudz. Iņu, bet toties neizslēdzās Gustavu, kurš ir precīzs un gūst savus piektos vārtus virslīgas sezonā. 2-0 pirmā puslaika izskaņā kaut kur atgādina vēju it īpaši var just. Fals. Rībols piespēlē asas sodlaukumā un tur atkal devās Gustavu vārtu piekšā. Viņš jau ar vieniem vārtiem ir atzīmējies. Varēja atzīmēties ar vēl vienu rezultīvu darbību un te jau jāķer Toņišovam. Ne, bet Birkam pretnieku spēlētājs saņem bumbu, piespēlē bumbu uzreiz sodlaukumā. Otrā bumba Patrik Kejels bloķēt Sidiens un tagad Sprunkulis. Nē, nebūs viņš pirmais. Tagad gan ir viss, bet izveidoja momentu paspēja, izveidoja momentu. Puslaika galvā pēc Zufarnava. Iesaistās uzreiz komunikācijā, nekautrējas. Tagad regulāri spēlē pamatsastāvā. Toņišēls, viņu sitiens, spēcīgs. Vairāk pa vidu vārtiem, tāpēc rēģē Kudrjavcevs pārliecinoši. 44 vārti jau ir. Lamieriešiem audēja 40. Kermani tagad vairāk flankā. Aizgais Gustavu. Pa kreisi spēlē Meisa Djops un tagad labu ātrumu uzņemā Meisa. Krīt. Tur nekāda pārkāpuma tur nav. Un Valmieras komandai šobrīd Ronam 9. Numurs. Bet uzmaiņu nākušajam Čudaram 8. Tam kļūdās piespēlē, bet arī Balots labi ieslēdzas un viņu nost. Čudārs! Spēcīgi, jaudīgi, bet nedaudz virs vārtiem. Grīžiem kaotisks futbols, bet šodien pagaidām viss pēc loģikas pēc tā. Piespēlē uz stāvo stabu šoreiz, Petikovskis pācīnās, mēs dabū otro bumbu citu un šeit arī iespējams bija spēlā roka, bet roka bija. Tad Jops dabū bumbu, apstrādā ar kreiso kāju citu un šeit un trāpa Petikovskim. Atgriežas aizsardzībā valmierieši. Tagad precīzs centrējums vajadzīgs un ir arī garā vārtiem Patrik Ejels. Ļoti labs centrējums un Patrik Ejels bija īstajā vietā, īstajā laikā. Skrebels un Patrik Ejels pārredo bumba pāri galvai Toņiševam, kurš stiepās tai klāt un tieši uz galvas Patrik Ejevam piezemēja. Vēl aptuveni 20 minūtes ir jāspēlē. Rezultāts joprojām 2-0. Ruāns aiziet prom no Eņu, Ruāna sitiens, pavaiš. Kudrjavcevam nekādu problēmu. Daudz bija brīvs vietas sodlaukumā brazīlietim. Un arī Latvijas kausis cīņā pret Supernovu komandu. Tieši viņš izstēlās, jā, šīs komandas šogad vairāk par vieniem gūtiem vārtiem no viņa šajā komandā gaidīja. Ātrā pārēja uzbrukumā, mēs ar Djops pats. Djops var sīst un bumba nav vārtos. Djops joprojām nevar gūt vārtus virslīgā. Nospēlēt uz komandu un piespēlēt Gustavu. Kurš skrēja pa labo roku un beigās vairs tas bija problemātiski izdarāms. Bet kādā brīdī varbūt arī bija iespējams. Tomēr līdz sitienam netiek viesi. Čudars gar vārtiem asa piespēlē un te Balots varēja noslēgt. Cerēja, bet nedaudz ar taimingu, kā tagad jāsaka. Dusalījevs. Ātra saspēlē ar Ronu, vēlreiz Dusalījevs, drībols, un te patraucē viņam Djops, bet Ronas bumbu dabūs, sita atkal nevisai spēcīgi, kur Djopcevs spēr uz priekšu, Miličenko pārtver bumbu, un tagad var skriet iekšā sodlaukumā Dusalījevs. Dusalījevs pret Eņu, labs drībols, un tālāk jau Miličenko, nē, netiek līdz sitienam Ukrainis. Un tā, jā, dosies laukumā Džips. Uz pēdējām minūtēm Meisu Djops. Kopš aprīļa bija kopš mača pret Daugavpili, ja precīzāk kopš 11. aprīļa. Džibrils Keis nav spēlējis futbolu, bet tagad viņš ir atpakaļ 89. Minūtē nāk uz maiņu. Rovāts jau viņu sagaida Valmieras atbalstītāji. Daudz, ko viņš ir atnesis viens no Zelta komandas pamatsastāvu spēlētāji. Tagad Džibrils Geis skrien
Iespēlē arī uz priekšu. Ruāns atpakaļ žībām. Džips un bluķins cities, bet bumba ir pa stabu trāpījusi. Oh, cik tas skaisti būtu un jaudīgi, bet veiksme pagriež muguru. Arī Ruāns varēja pats noslēgt, bet viņš pārripināja bumbu komandas biedram. Pritikovskis izklapienā un te kā karstu kartupeli mēģināja ķert bumbu. Kudrjavcevs tas neizdevās. Kudrjavcevs jau arī kā bijušais komandas biedrs varēja palīdzēt. Tā puspa jokam. Šāda arī situācija. Varbūt. Un spēcīgi pāri vārtiem. Niks Dusalijos. Galotnē varēja arī viņš likt punktu ļoti pārtrūks. Četru neuzvarēja to spēļu sērija. Vāmija arī izcīna trīs punktus Salaspilī un pietuvojas Eirokausiem. 2-0, 2 vārti pirmajā puslaikā tika gūti. 49 punkti tagad Audai, 49 punkti tagad Valmierai, 45 Liepājai. Atliek nospēlēt vēl 3 kārtas, 3 spēles katrai komandai. Džibrilgei atgriešanās, prieki Valmieras līdzjūtējiem, ar to arī noslēdzam 33. kārtu.